Čau, draugi! Čau visiem! Šodien parunāsim par bezpilota gaisa kuģa lidera sistēmu Yellowscan Mapper 3. Yellowscan Mapper ir bezpilota lidera sistēma, kuras pamatā ir Livox Horizons lāzerskeneris. Izmantojot šo lidera iekārtu, ir iespējams sasniegt vēl augstāku punktu blīvumu nekā jebkāda agrāk. Ar pieņemumu cenu, protams. Yellowscan Mapper saglabā savu augsto veiktspēju pat 70 metru augstumā ar 120 metru platu skenējumu joslu. Piemēram, lidojot 70 metru augstumā ar ātrumu 10 metru sekundē ir iespējams noskanēt 10 hektārus 3 minūtēs. Tad mēs varam tagad pastāstīt bišķiņu no savas pieredzes, kā Yellowscan Mapper mums jau ir gandrīz gadu. Mēs viņu izmantojam demonstrācijas un arī dažos objektos, tā kā, ir viss. Jā, tad ļoti daudz mēs viņu izmantojam. Nedaudz arī pastāstīšu vispār, kā viņš ir uzbūvēts. Tātad, kā jūs redzat, šeit mums ir arī klāta kameras moduls, lai dabūtu krāsainu punktu mākoni. Un arī noteikti no bildēm mēs varam uztaisīt arī ortofoto. Šis te skeners arī barojās no drona. Viņam šeit ir tas SkyPorts. Var arī, viņam ir baterijas šeit sēnā. Varbūt es attaisīšu paņemšu. Tātad, lūk, jā, viņam ir baterijas. Tātad izejas slots priekš internetu kabeli, lai varētu ieslēgties iekšā pašam skenerim. Ja nepieciešam pēc konfigurācijām. Tad var pieslēgties pat aizsākt. Tātad šeit augšā skrūvējās antena. Ir tā antena priekš GNSS. Un, principā, viņu skrūvējas augšā uz matricas, un pēc tam ar vadu savienojās uz sensoru. Tā kā šeit var redzēt arī apakšā izskatās šādu lūk, te ir spogulīts, jā, tas ir Horizons, skeneris, un te ir Sony kamera. Tā kā gan attēli, gan dati, ko mēs iegūstam, ir ļoti precīzi un akurāti. Tiek izmantot programmatūra, protams, pēcapstrādi. Izmantojam postpaka Planix, lai trajektoriju varētu izlīdzināt. Ja jūs izmantojat savu bāzi, pieņemsim kādu GNSS iekārtu, kuru ir iespēja ierakstīt statiskā režīmā, var izlīdzināt kinemātiku pret statiku un iegūt centimetru precizitāti trajektoriju. Ja pieņemsim, jums nav bāzes, jūs varat mierīgi izmantot lapus bāzes stacijas, Linux failu jūs varat liepielādēt savā akauntā un tad apstrādāt arī attiecīgi laika periodā, kad jūs tad lidojuši un arī tos datus salīdzināt. Un tad precizitāte var nokrist līdz 2–3 centimetriem. Jā, tad ļoti atkarīgs no tā, cik tālu atrodas jūsu bāzes stacija. Plānošanai Svedijas izmanto UGCS programmatūru. Jā, tātad, principā mēs lietojot šo skeneri izmantojam UGCS programmu, kas ir ļoti pārliecīga un teiksim tā, ka, izmantojam to UGCS, kas ļoti palīdz tas, kad tur ir iespējams uztaisīt misijas tā, lai drons lido attiecīgi pret reliefu, kas arī palīdz iegūt labāku rezultātu. Nozīmē, ka viņš lido visu laiku, ka mainās reliefs, jau UGCS automātiski arī vārtais trajektoriju, pieņemsim jūsu objektam, lai jums tur nemainās augstuma atzīme, jūs startējat 40 metros un tad pēc tam pēkšņi kalns, tad viņš tāpat arī lido kalnā. Viņš sekos līdz jūsu reliefam. Sanācis nolidot 100 hektārus ar vienu lidojumu. Tāpat arī viens lidojums ar Mapper 300 un virsū Mapper 3 15 km vienu lidojumu. Nepieciešama programmatūra, protams, ir Planix, lai izlīdzinātu trajektoriju un Load Station programmatūra, kurā jūs jau iegūstat punktu mākoni, ģenerēs punktu mākoni, jūs varat apstrādāt jūs izvēlētā programmatūra. Mūsu gadījumā, protams, tas ir Terasolids. Citu viņš nāk šāda lūk backpackā. Jā, jūs varat viņu, ja jums nav vietas, kur viņu likt, jūs varat droši viņu likt šeit iekšā. Un tur gan antene, gan arī GNSS varat ielikt iekšā, gan arī paša Mapperu, jā, pašu skeneri un mierīgi pārvietoties, tā kā vietas arī daudz neizņem. Sver nepilnām 100 kg kopā ar kameru, līdz ar to jūs iegūstat ļoti viegli, precīzi
un uzticamu iekārtu. Jā, tā kā RPK tiešais savienojums viņam nav nepieciešams, jā, dati tika apstrādāti pēc apstrādē, jūs pēc tam office atbraucat un visu apstrādāja. Bet ar OSB, kas mums nāk šeit cēnos, jā, jūs varat mierīgi izņemt ārā un laukā pārbaudīt, vai jums dati ir iekšā. Jā, tā kā jums nav nepieciešams laiks tikt līdz officeam, lai varētu redzēt tos datus. Viss, ja dators ir līdz portatīvais, ieliekat iekšā un viss. Bija īsumā par Maperu. Ja jums interesē demo vai ir kādi jautājumi, droši rakstot. Jā, tāpat arī subscribe. Jā, subscribe. Subscribe, komentējiet, jautājiet. Paldies visiem par jūsu uzmanību. Paldies. Tā.